Labdien, Garkalnes novada iedzīvotāji. Šonadēļ Garkalnes novada domes sēdē deputāti lēma par divu jaunu pašvaldības izglītības iestāžu, ja bērndārzu dibināšanu. Praktiski tas nozīmē bērndārzu atdalīšanu no skolām Garkalnē un Langstiņos, izveidojot patstāvīgas pašvaldības izglītības iestādes. Tas viss bija nepieciešams, lai efektīvāk pārvaldītu iestāžu darbu un pirmskolas izglītības programmas īstenošanas procesu. Pēdējo gadu laikā nepārtraukti palielinās iedzīvotāju skaits mūsu novadā, līdz ar to pieaug bērnu skaits gan skolās, gan bērndārzā. Tādēļ arī jau šogad mēs esam plānojuši uzsākt vienas ēkas renovāciju Langstiņu bērndārzu teritorijā, lai varētu uzņemt vairāk bērnus, kā arī tuvākā nākotnē izskatām iespēju būvēt jaunu bērndārzu Garkalnē. Tomēr līdz tam brīdim, kamēr tap šis jaunais bērndārzs, kā pagaidu risinājumu īstermiņā mēs plānojam izvietot pārvietojamos moduļus pie esošā bērndārza, jo praktiski neko piebūvēt klāt esošajā vietā mēs nevaram. Tās platības, tās zemes ir tik, cik viņas ir, un tā kapacitāte ir tik, cik ir. Bet pievietojot šos te papildus moduļus, mēs iegūsim kapacitāti, palielināsim vēl vismaz 20 bērniem vietu šajā Garkalnes bērndārzā. Šo plānu īstenošana prasa papildus resursus, gan naudas, gan cilvēka resursus. Tādēļ viennozīmīgi bērndārzu kā atsevišķu iestāžu darbs būs daudz efektīvāk vadāms gan no pašas iestādes puses, gan arī vieglāk pāraugāms no pašvaldības puses, īpaši jautājumā par finanšu resursu izlietojumu. Iepriekš diskutējot šo jautājumu gan ar skolu pedagogiem, gan ar bērndārzu darbiniekiem, gan ar vecākiem, mēs esam guvuši pietiekošu atbalstu, lai šīs te izmaiņas notiktu. Tādējādi faktiski esam pārliecināti arī, ka rezultātā kopējā izglītības un darba organizācijas kvalitāte tikai uzlabosies. Vienlaicīgi vēlos pateikties arī abu skolu vadītājiem par līdzinājo darbu, administrējot kopējo iestādes darbu. Paldies! Labdien, Garkalnieši! Šodien mēs atrodamies Garkalnes kultūras pilī. Un mums ir noslēdzies, laikam jāsaka tā, 2018. Gada ziemas čempionāts Zolītē. Jāsaka paldies visiem dalībniekiem, kas atsaucās. Nebijām kuplā skaitā, bet nu, tik, cik bijām, un es domāju, ka šī diena tik pavadīta veiksmīgi. Un cipars manā skatījumā arī tāds veiksmīgs 13. Tā kā tas laikam ir tāds kā zīme tam, ka šis turnīrs tomēr jāorganizē biežāk. Spēlētāji arī izteikuši vēlmi. Un, teiksim, pēc šī turnīra es domāju, ka arī tā informācija aizies un būs vēl lielāka interese. Taisnība arī teica, ka jāsāk ir pamazām un tas viss gal galā ir atkarīgs no jums pašiem, teiksim tā. Jo būs kluplāks skaits, jo būs vairāk šīta sportiskā prieka un gara. Man bija prieks ar jums šodien šo turnīru novadīt. Man prieks, ka kopumā bija ievērota spēles ētika, ka spēlējām par starpgadījumiem un visu atrisinājām. Tā kā paldies arī par jums par to. Tā kā ņemiet vērā, ka kaut kad rudenī mēs atkal veidosim šādu pašu turnīriņu. Garkalnes čempionātu Zolītē. Šodien es saku, kā teikt, emocijas sita augstu vilni, bet normas robežās. Un galvenais, ka cilvēki pēc sacensībām bija apmierināti un jūtu baudu neatkarīgi no tā, kurš bija vinnējis, jeb kurš bija zaudējis, kurš pirmais, kurš trešais. Bet tā prieka sajūta, kas bija acīs un tā apmierinātība, tas pats galvenais. Un ja mēs varam nodrošināt ne tikai sportisko garu, bet arī atpūtu, labsajūtu un visu kopā, tad var teikt, ka viss ir izdevies. Tā kā paldies visiem dalībniekiem un tiekamies nākošajā turnīrā.
Lietuvas filharmonijā un atzīmējam Lietuvas un visu Baltijas simtgadi ar Gerkalnes novada iedzīvotāju Kārli Bukovski. Un pastāst, varbūt īsi, kā tu savā dzīves gājumā esi nonācis pie klavieru spēles un kas bija tas grūdienis, kas tevi tajā aizved? Klavieris jau sāku spēlēt no Andrijas bērnības, no 5 gadu vecuma. Ja mēs visi ģimenei muzicējām, gan arī vecākie brāli, gan tagad arī mazākais brālis. Un kas man bija tādi nopietni soļi, es domāju, ka mums bija tāds elektrisks mājas klavieris. Un tur varēja uzlikt dažādas dziesmas, un kas man visvairāk patika, tas bija ierakstīties Grīga klavieru koncerts. Tā gan bija īsa versija, bet man ļoti patika spēlēt pa virsu tam, kas skanēja, un arī pašam pēc tam mēģināt kaut ko atdarināt. To es katru dienu klausījos un arī pats trenējos. Vēlāks arī iestājās mūzikas skolā Alūksnē, un tur es arī būtu pirmās iemiņas, bet pirmās jau viss, ko man dēl tā bija mamma. Un kas ir tev mīļākie trīs komponisti un skaņdarbi? Ļoti grūti tā pateikt konkrēti trīs, bet manuprāt, man ļoti patīk Rachmaninovs, Čaikovskis, arī ko es šodien izpildīju Čaikovskis pirmo klavieru koncertu, un Liszt. Liszt. Tas ir no spēlēšanas viedokļa vai no klausīšanās? Gan no spēlēšanas, gan no klausīšanās. Vai tu klausies arī mūziku, kas ir ārpus akadēmiskā žanra? Ļoti reti tādu kā pop mūziku vai roku, kas ir. Ja es neklausos klasisko mūziku, tad es bieži klausos džezu, bet tā pārstāvumā. Džezu, kas tev džezā visvairāk patīk? No izpildītājiem māksliniekiem. Man ļoti patīk Deivijs Brubeks. Tad man arī ļoti patīk Armstrongs Luis, kā arī Keits Džerets. Ir, manuprāt, spilgtākie. Protams, ir vēl daudz citi, bet tiem arī slavāk. Keits Džerets diezgan pasmaks ir manā aizpratnē, bet tas ir tikai mans necilais viedoklis. Ko tev patīk darīt bez mūzikas brīvajā laikā? Bez mūzikas man ļoti patīk nodarboties ar sportu, it īpaši futbolu, spēlēt basketbolu. Šādēļ es sanāku arī brāļu un tēti. Un ļoti patīk zīmēt un arī gatavot tēstu. Labi, paldies, lai tev veicās turpmākajā koncerta karjerā, un tad jau tiksimies drīzumā atkal.